Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila vēstulē Titam, otrajā nodaļā, kur sākot ar 11. pantu, tā mēs lasām. Dieva glābjošā žēlastība ir atspīdējusi visiem cilvēkiem. Tā mūs audzina, lai mēs atmestu bezdievību un pasaulīgās iekāras, un lai dzīvotu šajā laikā saprātīgi, taisni un godbijīgi, laimīgā cerībā un gaidīdami uz lielā Dieva un mūsu glābēja Jēzus Kristus godības atklāšanos. Viņš sevi ir nodevis par mums, lai mūs izpirktu no visas ļaundarbības un šķīstītu sev par izredzētu tautu, dedzīgu, uz krietniem darbiem. To māci, uz to aicini, un to panāc ar savas ietekmes spēku. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Arī šajā vakarā ļauj mums katram saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Senos laikos cilvēkiem esot bijis ļoti grūti iegūt uguni. Daži pētnieki uzskata, ka pašā sākumā tā tika iegūta visticamāk kādā daļai nejaušā veidā. Nu, piemēram, kad zibens iesper kāda koka zaros un pirms lietus ir paspējis liesmas nodzēst, tur ir iespēja iegūt uguni. Un vienlaikus, kā mēs arī to zinām, uguns deva vienīgo iespēju izdzīvot tādās tumšās un augstās vietās kā šī un, protams, vēl tālāk uz ziemeļiem. Un tāpēc senajiem cilvēkiem viens no galvenajiem uzdevumiem bija reizē it kā ļoti vienkāršs un reizē ļoti atbildīgs. Nosargāt uguni. Nosargāt liesmu, lai tā neizdziest, nepazūd, un mēs neejam bojā. Tas interesantais šeit ir tas, ka uguns ir jāsargā. Citiem vārdiem sakot, tā ir gluži kā dzīve. Tā ir nemitīgi jābaro, lai tā varētu dzīvot un pastāvēt. Piemēram, akmeņi un daudzas citas nedzīves lietas dzīvo saules mūžu bez piepūles. Bet uguns, gluži kā pati dzīvība, uz zemes nepastāv pašsaprotami. Tā pastāv tur, kur notiek nemitīgs transformācijas process. Un ja tā izdziest, tad iestājas tums un augstums. Jo pati no sevis uguns nemēdz tā vienkārši iedegties. Es to visu pieminu tāpēc, ka tad, kad apustuls Pāvils šeit tikko dzirdētajos vārdos no vēstules Titam, runā par Dieva žēlastību, par šī žēlastības atspiešanu pārvai pie visiem cilvēkiem. Viņš Viņš runā tieši par uguni. Viņš lieto šo uguns līdzību. Jo arī vēl Pāvila laikā gaisa un uguns vai siltums, karstums bija nešķirāts lietas. Tie esam mēs, kas varam iedzināt spožas gaismiņas, kas nedod nekādu siltumu. Senajā pasaulē bija vienkārši likums. Bez gaismas mēs ejam bojā. Bet nav gaismas bez uguns, un nav uguns bez gaismas. Tāpēc tas, par ko Pāvils runā, viņš saka, Dieva glābjošā žēlastība ir iedegusies šajā pasaulē, atspīdējusi pie visiem cilvēkiem. Šeit atsaucas cita starpā ir uz apustuļu darbos aprakstīto vasaras pieredzi. Dieva gars nāk par mani.
debesīm pārmaiņa zemes eksistenci. Starp citu, tad, kad es pieminēju to stāstu par to, ka uguns iespējams tika iegūt no zibens, tas mums arī izskaita kaut kā priecas senajā mitoloģijā uguns tiek saistīta tieši ar debesīm. Tā ir debesu vai dievu dāvana, vai kādreiz kādās citās versijās kaut kas, ko mēs nekā nozogam. Redziet, runa jau nav par to, ka Dievs vai viņa grēks nebūtu vienmēr un visu klāks. Bet jautājums ir par to, ka tikai noteiktos brīžos, noteiktās situācijās, pie zināmas apstākļu sakritības, ja tā liek sacīt. Tas, kas notiek lēnām un nemitīgi, pēkšņi kļūst redzams. Atļaujot, vai mums atgādināt vēl vienu lietu, ja piemēram tāda parādība, kā metāla rūsēšana, jau nav nekas cits kā pakāpeniska degšana, un tā rūsa ir jauna. Līdzīgi, jebkura lieta, kas ir spējīga degt, ja viņu atstāja gaisa atmosfērā, viņa no enoksidējas, kā mēs moderni sakām. Viņa lēnā dēļ. Un tomēr mēs to nesaucam par degšanu, tāpēc, ka tikai vien noteiktas apstākļu sakritības. Šī visur esošā degšana priekšņi kļūst redzama. Tas process kļūst nesalīdzināmi ātrāks un intensīvāks. Un priekšņi tas, kas ir noticis lēnāk, kļūst par uguni. Par kaut ko ugunīgi strauju cīņu. Jā, pieredzējoši un fascinējoši redzēt. Lūk, dažādos veidos Bībele mums saka, ka Dieva gars ir darbojies cilvēces vēsturē un mūsu dzīvē vienmēr. Bet tas, kas ir noticis pateicoties Kristum, pie viņa dzīves, pie viņa intensitātes, ar kādu viņš savu dzīvi dzīvoja, tajā visā šis pakāpeniskais gandrīz nemanāmais process ir sasniedzis nebijuši uzskatāmību un dinamiku. Tagad Dieva gars izpaužas vienā jaunā kvalitātē, daudz taustāmākā, ja tā liekas sacīt, veidā taustāmākā līmenī. Kā to savā laikā pravietoja Adventa vēstnes, Jānis Kristītājs, viņš sacīja, es jūs kristīju par ūdeni, bet viņš, Kristus, kas nāk pēc manis, viņš jūs kristīs ar ūdeni. Un tas, ko viņš grib sacīt, ir tieši tā lieta, ka tas, ko citi ir pravietojuši, par ko citi ir runājuši, to Kristus iemieso reālā dzīvē. Tāpēc, ka viņa sirdī gaismi ir pilnība, viņš pēkšņi spēj darīt brīnumus. Viņš spēj vienā mirklī izdarīt to, kas citos apstākļos prasītu gadus un gadu desmitus. Starp citu, tā ir visiem brīnumiem. Kas ir brīnums, ļoti ātri notiek tas, kas parasti ātri nemotiek. Un tas svarīgais ir tas, ka runas par ūdeni. Tas, ka mēs runājam par Dievu, mēs runājam par pārmaiņām, kurām ir jānotiek mūsos. Runāšana par ūdeni nespēj sasaukt. Bet reāli ūdens tā ietekmē jau par gatavu. Tad, kad mēs ar to saskatāmies, tad bieži vien tā mums aizrauks ir līdz. Uguns ir vienmēr bijusi ne tikai praktiski, bet tā ir bieži arī dzīvi simboliski pēc cilvēku uzskatā. Jo iedomēties atkal, cik interesants šis tēls, ir kāds spilgts process, liels karstums, spoža gaisa, kuras rezultātā kaut kas tiek radikāli iznīcināts, dažkārt attīrīts. Bet, kas bija pats svarīgākais saniem cilvēkiem, uguns uzskatāmi nogādā lietas no šīs pasaules vienā citā realitātē. Piemēram, nogādā debesīs. Tad, kad kāds upurs tiek sadedzināts uz altāru, tad visiem bija skaidri redzams, kā pārvērs dūmu mutuļos uz paceļas tieši pēc. Tur pie Dieviem, kas upur pieņem.
Un, redzēt, arī apustulis Pāvils runā par to, ka Dieva žēlastība, šī ļoti intensīvā Dieva klātbūtne, ko mēs piedzīvojam Kristu un dažos instrumentos, kas mums savukārt savienojumi, tā arī ir dota tāpēc, lai transformētu mūs, lai paceltu mums vienā citā esības gadījumā. Un vēlreiz, tā lietas būtība ir tā, ka mēs varētu pie tā iespējams nonākt arī ļoti lēnām pakāpeniski, vienkārši mācoties caur neskaitāmām kļūdām, slimībām, problēmām, ko mēs savā dzīvē pieredzam. Varbūt vienu beigās kaut ko no tā visu mēs arī būtu piedzīvojuši. Taču Kristu šī garīgā intensitāte ir tik spēcīga, ka ik viens, kas ir pietiekami savs, vai kā Bībelē to skaisti saka, izslāpis, pēc pārmaiņām, pēc Dieva tuvumā. Ik viens tāds cilvēks, kas spējīgs Kristus tuvumā, iedegties. Un savu šo uguni pārtaut par vienu jaunu citādu cilvēku. Bet tā interesanti, ka pašā procesā cilvēks drīzāk paliek novērotājs nekā darītājs. Ir tā, ka tā uguns manī sāk degt. Un dažkārt cilvēks pat varbūt kādā brīdī gribētu, lai tā tur vairs nav. Viņam būtu vieglāk dzīvot. Attiecības, viņi būtu šķietami vieglāk izturēt pašam sevi, ja tur nebūtu tā nemitīgā nepieciešamība kaut ko saprast, domāt savādāk, runāt, būt pat pretī tam, ko domā vairākums. Bet tā uguns man ir. Un tā uguns dēļ. Tā uguns kaut ko sadedzina, kaut ko attīra, kaut ko izmaina un izdara savu darbu. Tieši tāpēc uguns iedegšana ir kāds labs Dieva žēlastības simbols. Tas vienmēr skaidri mums parāda, ka šeit galvenā lieta ir Dieva darbība pie mums. Pat, ja tu būtu galēji savs, tava pagala būtu pavisam izšķirus, pat pagala neko nevar izdarīt, lai viņam iedegtos. Viņi ir gatavi, bet viņai vajadzīgi dzirdēt. Un ne tikai dzirdstēlu, bet īstenībā karsta uguns, lai viņa varētu tikt iekustināt, lai sākošais straujies pārkušanas procesu. Bet kas ir mazāk interesanti, kā jau pieminēja, ka tad, kad pagala ir iedegusies, tad turpmāk uguns tajā ir salīdzinoši notvarīgi. To gan pārāk sāp. Arī par to, par gāra apslāpēšanu Pāvils daudz runā. Bet tam, kad ir vajadzīga attiecība, nav nelīga apslāpēšana. Bet ja tauguns ir tevi pārkāpus, tā ir zināmā mērā spējīgi pat tevi aizsargāt un izturēt daudz pretrunus, kas runā tā pretrunā. Bet, ja liesa ir vārga, ja tāpat nav vēl īsti iedegusies, bez ir kāds pietūlis nomāt. Pāvils saka, tas, kas notika Kristu, bija līdzīgs tam, kā kāda uguns būtu nākus pašu pasaulē. Dieva žēlastība, Dieva īpašā klāta, bija tā, kas viņa nepadarīja. Viņā pieaugšie visu pasaules attīstību uzņēma nebijuši ātrāk mūsu personiskā attīstību sastopoties ar Kristu. Piedzīvo mūzīgu vecību. Lēdiem ļoti procesi, ka jūs ātri kaut. Un tas ir liels brīnums, viņš saka. Tas ir liels darbos, ka šī ir Dieva žēlastība mums ir pieejama. Tas nav pašsaprotami. Tas nav no mums. Un ziniet, man jums sacīt, ka ir atkal ir problēma ar saniem mītiskajiem priekšniekiem. Atceroties seno grieķu mītu par Prometeju, kurš bija iemācījis cilvēkiem apieties ar ūdeni. Un par to bija savs liels dievu dusmas uz sevi, par ko viņam nācās dārgi maksāt. Saskaņā ar gadiem, jo viņš turpina un gadiem par to maksāt. Interesanti. Kā jāmeslūs Pāvils piemin kādu dzīvi cēnu, ka
kas ir jāsamaksā par šo Dieva žēlastības izliekšanos. Un šī cena ir Kristus ciešanas. Viņa cīņa, viņa cīņa. Jo tāds ir gan uguns, gan žēlastības priekšnoteikums. Uguns nevar pastāvēt tur, kur mēs sevi kalpām. Tā pastāv tur, kur kāds ir gatavs sevi. Tajā būt. Jāzināmā mērā sevi. Pāvils šeit atsauca šo lielo lietu, ka Kristus ir nodevis sevi par mums, lai mūs izpildītu no mūsu vecās domāšanas. Un mums ir svarīgi atcerēties, ka tas, kas mums ir izmainījis, ir nevis Kristus vārdu, nevis kādu gudrību, ko viņš tādā ētā pozā atgūlies un studinā. Bet tas, kas izmainīja pirmos mācības, bija tas, ka viņi redzēja, ka šajā cilvēkā ir uguns. Ka šis cilvēks ir gatavs atdot sevi. Tās pārliecības, tās īstenības dēļ, ka viņš tic un kas viņā var. Viņa ieraudzīja kādu milzīgu liesu, kura tad ir tā iespēja mums savas mazās liesmiņas pie viņu mums iepiedzināt. Ja mēs gribam Kristu saprast, mums ir šī uguns jāatrodē. Uguns, kas dedzināja viņu, kas lika viņam atdot visu sevi. Uguns, kas pārmaiņa šo pasauli. Bet kas vienmēr ir bijusi ļoti dārga. Jo žēlot un izrādīt žēlastību nozīmē vienmēr, ka tu otra vietā maksā, tu otra vietā atlaid viņu parādus. Tu investē sevi, lai otrs cilvēks varētu dzīvot. Žēlastība vienmēr ir dāvana. Ieraudzīt Dievu nozīmē ieraudzīt šo viņa nodošanos mūsu dēļ. Tas ir tas, kas mums vāk. Nevis kaut kādu mehānisku lietu, ko viņš tur ir izdarījis, par ko mēs īsti pat nezinām, kas tas ir. Bet tieši ieraudzīt, kā tā var būt, ka viņš atdeva visu sēdu. Ja tam interesanti šis ziedošanās princips attiec ne tikai uz Jēzu vai mūsu ticības sākumiem, bet arī uz mūsdienu. Jo redzēt arī tādā, kristīgā ticība nevar pastāvēt, ja mēs vēlamies tikai ņemt, neesam tev tev dod. Jo uguns pastāv tev, kur ir liesmojošas sirds, un liesmojošas sirds ir tās, kuras nepatur sevi. Bet tāpēc Dievam un citiem. Atdodot sevi, kās ļauj Dievu darbiem īstenībā, es, protams, maksā ļoti daudz. Un Pāvils noslēdz ar vēl vienu svarīgu domu. Viņš saka, tā žēlastība, kas sākotnēji bija klātesoša Jēzu, tā uguns, ko mēs piedzīvojam vienkārši, ka tā mums paņem sev līdzi. Tā aizspriešas un tā grib aizņemt un pārņemt visu pasauli, vismaz tādē Dieva iecerē. Šo uguni neredā mēs, tā nav no mums, bet tā ir notikusi. Mēs varam piederēt vecajai sastingušajai pasaulē, vai arī tai, kurā mājo dzīvi. Bet mums ir svarīgi zināt un saprast, ka arī citi nevar iedegties nekā savādā, kāds ar saskaršanos ar to pašu kas reiz izskāpus mūs. Un tāpēc Pāvils saka, izmanto visu savu lietu, izmanto visu, kas tu esi, lai šo uguni saglabātu un nodot tālāk. Ja mīlestība nav pašsaprotama, tā ir viena no lielākajām kļūdām, ko daudz mūsu dienas cilvēku izdara. Viņiem liekas, ka šeit lieta ir notic pat mums. Ne jau vēl tāpēc, ka Jēzus savus mācekļus nosauca par zemes sālu un pasaules gaisu. Un zemes sāls, tas nozīmē, ka ir šajā pasaulē kādi, no kuriem labumu mūsu ir jākārt. Pasaules gaisa, izstaro gaisa vai uz citu. Jā, tā ir taisnība.
kad mīlestībā degošā svētība ir šī privilēģija dot savu svētību ne tikai pašam cilvēkam, kurā šī liesma mājo, bet arī tiem, kas ir atkal. Un ja tādu cilvēku ir pietiekami daudz, kādā laikā tā vai sabiedrīgā, nu tam visiem ir pietiekami silti un gaiši. Kaut kā jau mēs visi dzīvojam un apzināmies, ka esam tādi labi cilvēki, kopumā viens otram pāri nedarām. Un dažkārt tikai tad, kad mēs pieķi saskatāmies ar milzīgu ilgumē ar cilvēkiem, kuros šī ilgums nedar. Mēs pieķi saprotam, ka lietas nav pašsaprotam. Ka īstenībā tā ilgums nav neizdzēšana. Ka kaut kādā brīdī mēs varam zināmā mērā viņu pazūt. Vismaz uz vietu, vismaz uz kādu laiku, vai kādā vietā. Jo te uguns atkal mums palīdz. Ja ugunī pietrūkst materiāli, pietrūkst tā, kas es veicu, Pasaules gaiša mums apsaugs. Apšķi, protams, lietas izbeidz. Kāpēc? Tāpēc, ka viss ir labprāt sildījušies, bet ļoti maz ir darušies. Redziet, ja mēs nākam kopā šeit, šādos dievkalpojumos kašas, nevajadz pulcīšu cilvēku. Bet mēs to darām tāpēc, ka mēs zinām vienu lietu. Mēs varam par Dievu mīlest daudz labāk. Mēs varam runāt par to, ka jābūt iecietīgiem un saprotošiem. Bet iedegšanās. Nodrošina nevis tas, ka mēs runājam par to, kā jābūt. Bet sastapšanās ar šo mīklaino spēcīgo klātību. Tā ir tā, kas mūs kausē. Tā, kas kādā brīdī atrod mums pieeju un atkal uzpūš mums uz liesu. Tā mums pārvāra vai pārkausē par jaunajām radībām. Tas nenotiek vienā mirklī. Bet tieši caur to mēs piedalāmies pie šīs pasaules tapšanas. Dieva lielības pēkotas. Redziet, tad, kad uguns nebija jau tā, ka tu vari to uzturēt arī no attālumā. Tu vari par brīdim klausīties, domāt, just līdzi. Un tomēr nekas nevar aizstāt to, ka mēs nākam kopā. Jo tā var kā pagalas viens pašs negrīvi teikt. Tāpat arī mīlestība nevar izrādīt visu savu spēku bez cilvēku kopumas, kura vismaz dažos gadījumos mums ir jāpiedzīvo mīlestības. Mums ir jāatrod laiks, Mēs ļoti taustāvi, ļoti konkrēti, visu savu uzmanību salikt kopā. Un tajā kopīgā, tajā ugunskurā, ko vismaz dažas klēnojošas ogas vēl mūsu mums ir, kā viesimā atkal uzpūt. Pēc tam to pagalvē izdaudu ugunskuru un kādu lai ar to svēgāt apkārt un pateiks, bet pamazām. Tikai kopīgā mēs varam piedzīvot tikai labi un visam, jo liesma nav mūsu. Baznīcas dievkalpojums, svētais vakarēdienas, mūsu kopīgas lūkšanas, kurš vienkārši būšana kopā, ir tas, kas nodrošina, ka šim neredzamā uguns deg ne tikai katrā no mums, bet arī starp mums. Pāvils saka, Šī Dieva žēlstība ir nākusi caur Kristu, tā ir atspīdējusi pār visiem cilvēkiem. Katram ir dota pieejamības, bet to atcerēsimies. Uguni nevar iekonsumēt. Tu nevari to paņemt nekā līdzi. Izņemot, ja tā vienkārši tā ir. Tu nevari to paņemt līdzi un paklabāt tā, ka tu paliec tas pats, kas bija, bet tev ir tā uguns. Uguns ir process, kurā tu pats atrodies, lai neatrodies. Žēlstība nevar uzkrāt priekšā. Tajā vienkārši uzkrāt.
esot kopā ar citiem kristiešiem, arī tīri fiziski. Mēs savai dvēselē izdarām vislielāko pakalpojumu. Mums ar citu ne tikai savai dvēselē, bet arī visai pasaulē, kas ar lielām cerībām un ilgošanos raugās uz Dieva bērniem, lai viņos mītoši auguns skārtu visus pasaules galvas un mūšākos nosmūtus. Mums var likties, ka Dieva kalpojums ir tāda parasta lieta, un nekā jau tu tāda nav. Ja mēs atnākam un paliekam iekšē distancēti, mēs to auguns kurnerēm. Logiski. Un līdz ar to varam aiziet apmēram tik un kā esam. Un mēs sanākam kopā un mēs saprotam, ka šī ir mūsu iespēja. Un jaunam piedzīvot Kristu mūsu vidū. Tad mēs atklāsim, ka tas ir svarīgi ne tikai mums, bet ka caur dievkalpojumu mēs piedalāmies pie Dieva darbību šajā pasaulē. Ka mēs kalpojam ne tikai savā izaugsmē, bet mēs kalpojam tam, lai tāda uguns šajā pasaulē neizdzīst. Lai tā pieņem to spēku. Turpinās šo vienu pārējošu, pestījošu darbu pie vienu cilvēku. Pāvils saka, Dieva žēlstība ir iedegusies pie vienu cilvēku. Šo ugunu sargā, šai ugunu atdodies uz tevi. Tā tevi neizniecinās, tā tevi nesakos. Tā tevi pārvērties un darīs par stipru cilvēku. Tikai netaupas, netaupas, ka ļemt.